Re, viss ēters ir te! Aivars Lembergs zaudējis Latvijas universitātes godabiedra statusu. Latvijas universitātes senāts šodien to anulēja, pamatojot ar negatīvo publicitāti. Anulēt godabiedra statusu bija lēmusi gan akadēmiska komisija, gan tika ņemts vērā Lemberga pagājušajā nedēļā uzrakstītais iesniegums. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. No 40 senāta pārstāvjiem, kas šodien reģistrējās balsojumam, par goda biedra statusu anulēšanu Aivaram Lembergam balsoja 38, atturējās 2. Lēmums statusu anulēšanai pieņemts. Šis jautājums bija sagatavots akadēmiskā komisijā, kura par lēmuma pamatojumu bija izverzījusi ilgstošo negatīvo publicitāti, kas saistīta ar dažādām Aivara Lembergā darbībām un izteikumiem, un jo īpaši nostāju Ukrainas kara jautājumā. Lēmumā kā papildu punkts pievienots arī paša Lemberga rakstītais iesniegums, kurā viņš pats no šī statusa atsakās. Godabiedra statusu Aivaram Lembergam piešķirts 98. Gadā. Lembergs uzsver, ka senāts esot pakļāvies politiķu spiedienam. Mana alma mater, es ceru, ka vismaz būs pirmajā tūkstotī pasaulē un pēc tam būs pirmajā simtā. Diez vai es to sagaidīšu, bet nu, tā kā senātam ir pie kā strādāt, un lai viņi nekavē laika ar manu personību, bet domā par universitāti, lai tā būtu pasaulē konkurentspējīga mācība iestāde. Atgādināšu, ka par statusa anulēšanu Lembergam Latvijas universitātes senāts lēma jau marta beigās, taču toreiz vairums senatoru balsojumā atturējās to pamatojot ar skrupulozas analīzes un juridiski korektu argumentu trūkumu lēmuma pamatojumā. Šis balsojums kļuva par iemeslu tā brīža senāta priekšsēdētāja Kristapa Jaunzema demisijai. Zanda Ozola Balode, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.